Taisam pagaidu ceļu, lai varētu dampers braukt pa taisno te pārceļam, asfaltam. Un tik daudz nenes dubļus uz asfaltu. Viņam te jābrauc uz šeien. Visi dubļi iznesās no šitā melna. Te arī to pagaidu ceļu vajag, jo betonētājiem vajadzēs, kas betonēs tos pamatus tornim. Šitam ir paredzēts arī ceļš pagaidu. Tad es smilti jau izlīdzinājis. Te būs pagaidu ceļš. Tad arī es viņu uztaisīšu tagad. Pēc tam viņš raksies nost, protams, un taisīsies. Tur būs stāvēt, te būs taciņi, un te būs gājā arī iet. Jā, tas pagaidu ceļš ir, kur var redzēt plānots šitā te, pa šito jau plānoto gājā iet. Te vienkārši šī vietā jāpieslēdzās tik pie asfalta tas gabals. Tā jau šeit paliks, tik vajadzēs norakt šķembu un taciņu tur paliks smilts. Tālūk. Ceļš. Viena daļa vismaz gatava. Dampers normāli, visu krāvu. Nemaz neiespied pēdu. Noglietēs, uztaisīsim vēl, tajā būs labs ceļš. Iebēram šķaimbu tagad bedrē, skaļi torņi. Bedrē jāizlīdzina.
Esmu pabeidzis līdzināt. Bija viena problēmiņa, nebija zonas visu laiku satelītiem. Tāpēc rādīja visu laiku nepareizu augstumu, es nevarēju pēc projekta iziet. Tad es pamēģināju veco metodi ar 2D, kur es paņemu saskares punktu, jo man tur tas stūrīts bija, es vakar viņu uztaisīju pēc projekta, tos tanī stūrī noblietējām, tur pareizi augstums bija. Tad es pēc tā arī sāku taisīt ar 2D sistēmu, ar Volvo sistēmu. Paņemt tur punktu, un tad uz vietas stāvot es varu līdzināt. Apkārt viņš man rāda tādu pašu līmeni. Tad es atkal pārvietojos, paņemu atkal 0 punktu, kur jau es izlīdzināju. Tad es atkal varu apkārt līdzināt visu. Un tā es atnācu līdz šim galam. Tagad it kā zona ir. Jāpamēģina būs paskatīties, vai sakrīt ar projektu. Ielaidīšu blieti iekšā, tad pamēģinās pastīties, kas tur rādās. Sakritīs vai nesakritīs. Dažreiz gadās, ka nav savienojums satelītiem, kāds vajadzētu, un tad sākās problēmas. Redzat? Šķēmbas augstums man tagad ir +3, tieši tā kā man vajag. Ja noblietējot būs 0, 3 cm sablietējās. Tā kā sistēma strādā, viss ir ideāli. Tā kā krīzes brīžos var izmantot tādu sistēmu. Te pa 0. Te 2. Te 3, 2. Nu, viņš noblietēs, tad es pārbaudīšu jau vienreiz. Te varēs pabārstīt kaut kur vēl. Bet, nu, man prieks, ka viss sakrīt. Vajag sāk jaukt arī to konstrukciju nost. Mēs norakstim tur visu. Jābrauc pastīties, kas te mums ir. Viens centimetrs 0 staigā. Tā kā viss būs kārtībā. -1. Tad 2. 1, 0. Tā kā viss ir kārtībā.
pastrādāt uz kolēģi ekskavātoru, riteņa ekskavātoru. Jau var redzēt, apmalīts ir ielikts. Automašīna stāvvietai. Labon mazliet papriecāties ar rotoru. Šim ritiniekam rotors. Mazliet var papriecāties. Jāpilda stāvvieta ar šēmušu. Var sagriezt kausiņu, kā tu gribi un ielīdzināt. Cita strādāšana. Šis ekskavators ar īso aizmugurīti ir. Tad tā drošāk bišķi var griezties. Vienīgais, ka viņš neiet pa dubļiem, kā ķēža ekskavators. Viņš diezgan smags, 19 tons. Tad ir bišķi jādomā, kur braukt, ja viņš baigā ātri grīmst uzreizā. Forši pastrādāt. Šo šūpojās bišķiņas riteņnieks. Kā nevar pierast. Dienas gaitā jau pierod mazliet. Nav jau arī pirmā reize, kā saka.
Tā, maz gabaliņu nobēr. Interesanti jau gāja. Kad tādi smalkie darbi jādara, tad diezgan grūti. To rotori kaust gandrīz taciņas platumā. Kad bišķi pieskarās, tad uzreiz iztum bortā ārā. Tā interesanti, jā. Bēgi jāpierot pie rotori, tad bišķi ne tā pagriez, tad borts ir ārā. Tā. Šitiem viss pagaidām jābrauc. Jāiet savējo rakt, smiltiņā jāber tālāk. Sūdi, ka neuzjājās te visu. Problēma šitajiem garajiem vērķiem, ka nedabūn logos iekšā.
patīk viņš tādas lietas darīt ar to tādu ekskavātoru, kuras nestrādāja. Nu, dažreiz sanāk. Te? Atnāc te uzspied. Uzspied šito galu. Uzspied šito. Nē, šito vajag zdien. Tā. Nozulīts ir lejā. Visi prieki beidzās. Esmu atpakaļ savā ekskavatorā. Sākam pildīt to automašīnu stāvvietu smilti. Ieraka. Ierakām palīdzām to lietas ūdeņu drenāžu ierakt. Dogšā smilti. Šitā vieta jāpild dogšā smilti un te kaut kur arī projekts viņai. Te, kur platāks ir, ko redzēt, te ir pēc mietiņiem šaurāks un tur ir platāks, tur būs autobusiem stāvvieta un te, kur šaurāks, tur mašīnām būs stāvvieta. Te, ka projektā arī var redzēt. Tā tur ir izdomāts. Te, kur es apmēram stāvu, bišķi tā šitien kaut kur. Te būs tā gāja iet. Taisīšu. Kā jaunos laternas liek, vismaz pamatni laterne, kur laterna stiprināsies iekšā. Taciņu mēs piebērām smilti, visu noblietējam. Kā asfalts bija bišķi jānozāģē. Ieraka jauno laternas stabu. Nevis stabu, bet pamat. Tas skapis kaut kur pārnesīsies pēc tam. Jo tur ir trotuārs. Ko sabērs šķēmu tagad? Sabērs šķēmu, lai var likt bortiņas. Apmalīts. Pa labi.
pieber zem, bišķiņ šķembē, lai lietējot viņi neiet sēni. Tā domi, jo šeit ir zaļā zona pa vidu starp stāvvietu un ieti. Tad tāpat tās paliks melnais būs, melnā zem būs. Redzēt, re, kur blietē, viss paliek uz vietas, viss šķēm. Tāds viņai bišķiņ kritums ir, stāvvietē. Jo šeit ir lietas, drenāži ir, kurā gūlī. Tas viss kritums, kā viņi tā nāks, mēs tā šito gūli. Tik tālāk vēl vien. Tā sistēma šeit ir.